Godājamie latviešu mūzikas cienītāji, esat sirsnīgi sveicināti no Siguldas koncerta zāles Baltais flīģelis, kur svinot Nacionālās ierakstu kompānijas Skani izdotā albuma Latviešu klavierainavas atvēršana, atskaņošu koncertu programmu un atkal rīts. Koncerts sāksies ar Imanta Zemzara miniatūru Agri no rīta, bet noslēgsies ar Selgas Mences starojošo gaismas oreolu Saules halo un ekstātiskām pavasara putnu gavilēm skaņdarbā rīts. Ietverot noskaņas un izjūtas, kas rodas dienas, vakara un nakts gaitā, no trauslas cerības Imanta Zemzara diptihā Blaumaņa gads, lepna prieka Pētera Vaska latviešu dejā, poetiska smalkuma dacis aperāns latviešu tautas dziesmu apdarē Netīšām es iegāju, un filozofiskajā dievietes dziesmā, kuras pamatā ir japāņu haika. Beidzot, kad viņas dziesma apklust, dieviete kļūst par mazu saļu putnu. Tam sakos dramatiskais Erika Ešenvalda sasilušais horizonts, ar kuru pārsteidzoši kontrastē Andra Vecumnieka humoristiskā un spoži virtuozā parafrāze kvāzī Karmena, kā arī Mārītis Dombrovskas traģisku izjūstu caurausstās impresiju klavierēm un elektronikai, kur ietverš horeogrāfas Guntas Liepiņas radītu dejas epizodu. Šī mūzika īpaši uzrunā šodien, kad jūtam līdzi traģiskajiem notikumiem Ukrainā. Labojos, ka šajā koncertā mani stiprina vecmāmiņas Zemgales tautas tērpa josta, kas ir saglabājusies no 1940. Gada, neraugoties uz to, ka manu senču dzimtā pilsēta Jelgava otrajā pasaules karā tika gandrīz pilnībā sagrauta. No visas sirds pateicos albuma atbalstītājiem Latviešu kultūras biedrībai Tilts un albuma krustmātei Dacei Aperānei. Paldies skaņu režisoriem Jāzepam Kulbergam un Jānim Zandbergam par 13 komponistu mūzikas ieskaņošanu 10 gadu laikā. Paldies komponistiem Paulam Dambim, Gundegai Šmitei, Anitrai Tumševicai, Jānim Zandbergam, Andrim Dzenītim, kā arī tiem, kuru mūzika skanēs šodien. Vēlos pateikties arī ģimenei, draugiem un skolotājiem, tostarp pavisam nesen mūžībā aizgājušajam Ugam Grantam. Lai skan! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.